Studijā šobrīd ir slimību profilakses un kontrolas centra infekciju slimību profilakses un pretepidēmijas pasākumu nodaļas vadītāja Anita Brīla. Labrīt! Labrīt! Un sāksim runāt šajā stundā par ērcēm, par to, ka ērces jau ir modušās, to jūsu centrs jau ir paziņojis visai Latvijai. Un vai katru pavasaru tiek veikti kaut kādi tādi reidi, kas iezīmētu ērču aktivitātes sākumu? Jā, šogad mūsu centra epidemiologi jau veikuši ērču aktivitātes novērtējumu un rezultāts ir tāds, ka ērces ir modušas. Un šī izmeklēšana vai pārbaudījums tika veikts Lapmežciema apkārtnē. Un tur ir atrastas jau divas aktīvas ērces. Tad arī aprēķināts blīvums, tad uz vienu kilometru divas ērces. Principā šis te rādītājs nav tik augsts, var teikt pat zems, bet ņemot vērā, ka ziema ir bijusi silta un apstākļi ļoti labvēlīgi ērcem. Ja? Tā kā, un arī ir diezgan daudz, ir nepieaugušo ērču skaits vēl ir, tā kā vēl viss ir priekšā, un ja būs ļoti labvēlīgi turpmāka apstākļi, tad ērču aktivitāte var būt ļoti augsta. Jā, gribēju pajautāt, vai no tām divām atrastajām lielajām ērcēm bija kādi inficēti, vai visas bija abas veselas? Nu, viņas tikko ir atrastas un, protams, tiks nosūtītas arī pārbaudi uz laboratoriju. Es gribu piebilst, ka mums katru gadu visas savāktās ērces tika pārbaudītas. Tas ir Rīgas Austrumu Universitātes klīnikas stacionāra līdz laboratorijā. Un rezultāti, iepriekšējā gada rezultāti ir tādi, kā ērču encefalītā klātbūtne ērcis apmēram 2% ērcim, kas ir atrastas dabā. 2% tad jāaptur prāta, ka ērcis pārnesa ne tikai ērču encefalīta vīrusu, vēl ir Lyme boreliozes izraisītais borēlijas. Tur ir, teiksim, ērču inficētība sasniedz pat 20-30% un arī erlīhijas ir. Tur ir līdz 5% inficētas ērces. Ja? Tā kā, teiksim, varētu domāt, ka, protams, vakcinācija, runājot par vakcināciju, kāds ir aizsardzības pasākums pret ērču encefalītu vakcināciju. Jā, es atvienos, bet pirms mēs runājam par vakcinācijas nozīmi, teiksim, sabiedrības veselībai, tikmēr varbūt vēl par tām ērcēm. Ja iekož inficēta ērce un konstatē, ka tas ir ērču encefalīts, vai var saslimt gan ar ērču encefalītu, gan ar borelozu laimu? Tieši tā, ar abām slimībām? Jā, ir ērces, kurā ir gan ērču encefalīta vīrus, gan borelijas, nu, ar var sakot, visu kompleksu. Bet ir arī atsevišķi gadījumi? Vai? Ir arī atsevišķi gadījumi, protams, jo tad, kad cilvēks noņemtu ērci nodot laboratoriju, ja, tad tur ir pārbauda gan uz visiem izraisītājiem. Bet runājot, es gribēju tieši pievērst uzmanību, ka vakcinācija, tas ir labi, bet principā jācīnās ar ērcem. Lai jādara viss, lai cilvēkiem ērce nevarētu piesūkties. Un, principā, cilvēkiem vienmēr jādomā, kad viņi dodas brīvā dabā, jādomā par apģerbu, par uzvedības veidu, ja, un tā tālāk. Un, piemēram, ļoti svarīgi arī apģerbs jāpadomā. Kā? Cits saka, man jau nekad neko žērce. Nē, tur ir, principā, epidemiologi atgādina, ka vajadzētu ģerbties gaišās drēbes, ja, lai varētu ieraudzīt, ja kāds tur rapo. Un tad arī vajadzētu pareizi arī uzvilkt to apģerbu. Ja. Tad obligāti, teiksim, gaišais apģerbs un arī, teiksim, bikses vajadzētu ielikt zābakos vai zeķes, tad arī aprocis un apkākle būtu, jā, lai būtu piegulošai, ja, un tad arī, protams, blūzi.
bluze vai krekls jāieliek bikses. Ja? Un arī staigājot pa mežu vai nu, citas vietas, kur ir zāle, kur ir krūmāji, tad arī jāvēro laiku pa laikam vajadzētu tas drēbes sapurināt, nu, lai varētu notraukt. Ja kaut kas arī, teiksim, ja ērces vai tas nepieaugušas ērču stadijas, ja? Tas arī ļoti svarīgi, viņas arī var pārnesāt izraisītājus. Jā. Jā, bet atnākot mājās no pastaigas, piemēram, pa mežu vai no dārza darbiem, nu šķiet, ka no ārpuses neko neredz, ka nav, bet tad tās drēbes noliekot, viņi tomēr var taču pārrāpot pa klusiņām, jāsaka, uz jebkādu citu mājas apģērbu. Nu, atgriežoties mājās, arī rūpīgi jāparbauda drēbes pirms novilkšanas. Vajadzētu tur kārtīgi nopurināt, ieteicams arī nomazgāties, jāparbauda bērni, dzīvnieki, jāatceras, ka ērces var uz mājām atnest ne tikai ar drēbēm, bet arī, teiksim, mežā noplauktām puķiem un zariem. Tas arī fakts, jā, ir. Nu, un tad, ja ir ērce piesūkusies, tomēr ir pēc iespējas drīzāk viņa jānoņem. Un, protams, labāk tomēr uzticēties šai procesa ārstniecības personai. Ja šādas te iespējas nav, tad arī pats var to izdarīt, bet pirms ērces noņemšanas tomēr vajadzētu to vietiņu, kur ir ērce piesūkusies, paņemt vatīti un apstrādāt ar spirtu vai ar, nu, ar degvīnu. Ja? Ar smaržām ar var? Nu, tur, Nē. Kur ir vairāk, tomēr labāk, tur, kur ir lielāks spirta saturs ar tādu. Eļu nē. Ar eļu nekāda gadījuma. Tad var paņemt pinceti un ar pinceti, ja, bet jaņem tuvāk snuķītim pie pašas ādas. Un tāda rotējošā virziena nesaspiežot, lēnām izņemt. Nu, ja pinceti nav, tad var ar cilpu. Diega cilpu kaut kādu. Bet tas arī jāmāk izdarīt. Tāpēc mēs rekomendējam tomēr vērsties pie kaut kādas ārstniecības personas. Vai nu pie ģimenes ārsta, vai arī var nu, tuvāk ārstniecības iestādi. Arī jā, nu, bet cilvēks arī, teiksim, ātrumā, ka ierauga, viņš paķer ap pirkstiem, varbūt tur rauj nost. Kāpēc to tad nevar tā principā, praktizēt? Jo arī varbūt visādas mikrotraumas neredzēmas, jā, un tad arī var pats sevi arī inficēt, ja? Un arī velkot ar pinceti vai ar diega cilpu, tomēr vajadzētu ieteicams uzvilkt cimdus, jo lai nesaspiest. Ziniet, kāda klīst tāda, nu, tāds pastāsts cilvēkos, ka ja tev ir piesūkusies ērce, tad necenties viņu raut uzreiz nost, lai viņa to, ko savu šķidrumu, ko viņa ielaiž tajā piesūkšanās vietā, lai viņa atsūta tā kā atpakaļ un tikai vajadzētu izraut pēc kādas stundas. Varbūt, cik tā ir patiesība? Man tādas informācijas nav, ka tur kaut kādas apmaiņas ar šķidrumu notiek. Tad, kad ērce piesūcas, jā, tad viņa ievada ar siekalam vispirms to anestezējošu tādu vielu. Jā, cilvēks nejūt un tad arī ievada arī izraisītājus. Un tāpēc ir mediķu ārstniecības personu ieteikums pēc iespējas drīzāk ērci izņemt. Jā, ja cilvēks... Un ja viņa nav piesūkusies, vēl labāk. Nu, protams. Jā, tikai pieķērusies vēl, tikai vēl, nu, vēl mēģina piesūkties. Arī pēc iespējas ātrāk vajadzētu izņemt. Jā, bet sakiet, cik tas vēlamais intervāls laikā būtu, ja es pamanto ērce, teiksim, pulkstens trijos, bet pie mediķes tieka pulkstens sešiem vakarā. Tad, ko, nu, jo tas, ilgāks laiks, jo sliktāks. Tas ir viennozīmīgi, jā. Jā, bet runājot par vakcināciju tagad, kur ir tie reģioni, kur, teiksim, bērniem vakcinācija ir bez maksas vai arī visiem Latvijas bērniem pret ērcēm ir bez maksas? Nē, runājot par vakcināciju, jāatzīmē, ka varbūt mums pēdējos gados saslimstība ar ērču encefalītu arī samazinājusies, pateicoties vakcinācijai, jo iedzīvotāji ļoti intensīvi vakcinējās. Nu, sākot ar 2000. Gadu, vislielākais, teiksim, vakcinācijas bums un bija 2007. 2008. Gada,
Un mēs varam teikt, ka no Latvijas iedzīvotāju populācijas uz doto brīdi kaut kur 10% tikai vakcinēti. Jo pēdējā laika, principā, kad sākās krīze, kopš tā laika, cilvēki pārsvara tikai revakcinējās. Ja? Bet saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem, par vakcinācijas noteikumiem, bērniem, kuri dzīvo endemiskajās teritorijas, tad, kur ir saslimstībā sasniedz ļoti augstus rādītājus, valsts vakcināciju apmaksā jau 9. Gadu. Tad 9 gadus pēc kārtas tie bērni, kuri dzīvo nelabvēlīga teritorija, var saņemt bezmaksas vakcināciju. Šogad noteiktas 25 teritorijas, no jauna ir 2 teritorijas, ja? Un ir arī teritorijas, kur neuzsāks vakcināciju, bet ir ļauts pabeigt. Ja? Un nu, tad otrā, trešā pote un revakcinācija. Vai varētu zināt, ja jums stāv prātā tie divi jaunie reģioni, kas ir piesaistīti Latvijā tā kā bezmaksas bērnu vakcinācijai? Tas ir tūlīt pateikšu. Tas ir Amatas novads un nu, jā, pagaida, jo prātā tā, tūlīt. Tas ir tā. Amata tāda tur, kur arī ir vairāk mežu un vairāk tādu. Redziet, Ērces pa visu teritoriju mums ir. Un arī Iecavas novads. Divi novadi ir no 25. Nākuši, jā, Amatas novads un Iecavas novads. Tātad, ja skatītāji to dzird, tad vajag šo iespēju izmantot? Jā, iespēju vajag izmantot. Un galvenais ir tur arī noteikta kārtība. Tātad vakcinēs, ja vakcinējās pie ģimenes ārstiem, kurā prakse, kuriem prakse atrodas tieši šajā endemiskajā teritorijā. Jā. Bet cilvēks, protams, interesē, vakcinējies, nevakcinējies, bet ir pret, ka tu esi vakcinēts, tev ir garantija, ka tu nesaslims varbūt tādā formā vai smaga, vai beigsies letāli? Nē, nu, vakcinācija noteikti samazinā saslimstības risku. Bet arī, teiksim, dažādi veidojas, imunitāte veidojas individuāli, bet ja ir ievērota schēma, ja ir saņemtas visas devas, tad principā vakcīna aizsargā pret inficēšanos, un ja cilvēks tomēr ir inficējis, tad nu, slimība nav tik smaga, tā norise ir vieglāk. Salīdzinoši var teikt daudz vieglāk vai teiksim, nu, es jums atkal gribu teikt, ka teiksim, jebkurš infekcijas process, jebkurai slimībai, tai skaitā arī ērču encefalītiem ir atkarīgs no dažādiem faktoriem. Pirmkārt ir, cik liela deva bija izraisītāja, jo ērce arī ir iekšā dažāda, cik tā ērce var ievadīt iekšā tad devas lieluma, cik liela deva, tad ir ļoti liela nozīme vispār cilvēka organizma aizsargspējām, ja, cik viņš ir stiprs, nu un arī specifiskai imunitātei. Jā, tātad drošības pēc vakcīna neko sliktu nevar nodarīt. Ja nekādā gadījumā. Jūs ilgus gadus strādājat šajā jomā. Nekādā gadījumā vakcinācija tiešām ļoti liela nozīme, jo vairākas infekcijas, dažādas infekcijas, kur ir iespēja vakcinēties, ja, saslimstība ir samazinājusies. Infekcijas ir likvidētas un pat par šobrīd arī ir runa par to, ka ir iespēja arī, teiksim, eliminēt, likvidēt vairākas infekcijas, un tai skaitā, piemēram, arī masalas. Jā, par masalām tad tūdaļ arī, bet vēl jāpiemin, kā jūs runājat par infekciju likvidēšanu, tad arī poliomielīts, pateicoties vispārējai pasaulē vakcinācijas. Globālai vakcinācijai, jā, bija iespēja likvidēt. Jā. Nu, bet par masalām, tagad mēs pa laikam internetā, nu pat arī jaunākā informācija liecina, ka Vācijā kāds bērniņš ir mirs no masalām. Kāda ir tā epidemioloģiskā situācija šobrīd Eiropas reģionā? Jā, bet varbūt pa priekšu es varēšu vajadzētu atgādināt, kas ir masalas. Labi, jā. Tā ir akūta vīrusa infekcija, ļoti smaga, un arī ir, teiksim, tāds priekšstats, un kā lielākā daļa bērniem,
tas ir nāves cēlonis, kur ir saslimuši ar masalām. Un šobrīd Eiropa ir uzstādīti mērķi vai tāda stratēģija izstrādāta, ka līdz 2015. Gadam vajadzētu Eiropas reģiona masalas eliminēt, likvidēt. Ja? Un atkal liels uzsvērs tiek likts uz imunizāciju. Tā, teiksim, tāda lielāka uzmanība paplašinātai imunizācija programmai jau sākusies ļoti sen, 90. Gadu sākumā, un vairākas valstis izstrādājuši savas nacionālas programmas ar konkrētiem mērķiem. Un šobrīd tā imunizācijas programma tiek papildināta nepārtraukti. Bet runājot par masalām, pateicoties vakcinācijai, līdz 2000. Gadam izdevas vairākas valstis samazināt. Tāds sākas negatīva attieksme pret vakcināciju, un daudzās valstīs tas imunizācijas līmenis bērniem strauji kritās. Un mēs uzreiz to sajūtām. Piemēram, jā, 2009. Gada Eiropa bija reģistrēti 7000, nedaudz vairāk par 7000 saslimšanas gadījumu ar masalām. Tad 2010. Gada jau vairāk kā 30000. Jūtami. Un 11. Gada jau vairāk kā 35000. Un arī ir letāli gadījumi. Un pēdējā 2014. Gada, protams, arī bija tādi lokāli, bet diezgan lieli uzliesmojumi. Polija bija, Vācija vēl turpinās, un bija arī Slovenija. Arī 2014. Gada bija arī Latvija. Neliels, var teikt, lokāls uzliesmojums, saslima 36 cilvēki, starp citu tai skaitā arī 5 bērni, kuri nebija vakcinēti, viņi nebija sasnieguši vēl vakcinācijas vecumu. Ja? Tur 4 mēneši, 7, 11 mēneši. Jo pie mums Latvijā vakcinācija 12-15 mēnešu vecumā, un otra vakcinācijas deva jāsaņem 7 gadu vecumā. Ja? Bet tas ir tad ir uz visu mūžu atlikušo, vai tad ir tomēr jārevakcinējās? Imunizācijas kalendārs, redziet, nāves cēlonis ir, masalas ir bērniem. Pieauguši, kuri kādreiz ir vakcinēti, viņi, ja arī saslims, tad tā slimības norise ir krietni vieglāka. Un, protams, riska kontingents, jādomā par riska kontingentu, bet šobrīd runa iet, protams, par, ja būs aizsargāti bērni, vakcinēti, tad tas process nebūs tālāk virzības procesa. Jā, pieaugušie cilvēki aizbrauc uz masalas skartajām zonām, vai arī tam cilvēkam, kurš nu it kā ir, varētu justies droši, jāievēro kādu elementāru pasākumu, lai nesaslimtu? Nu, masalas ir faktiski gaisa pilienu infekcija. Vīruss ir ļoti kontagios. Lipīgs? Ļoti lipīgs, jā. Kaut gan viņš noturīgs, piemēram, gaisa kaut kur 2 stundas, bet tas ir pilnīgi pietiekami, ja cilvēkam, kuram nav imunitāte, lai šis cilvēks inficētos. Jā. Tā kā šajā ziņā viņa šī slimība ir ļoti lipīga, un arī, ja kontaktējas ar pašu slimnieku, tad tur arī, piemēram, slimnieks ar masalām, viņš arī ir infekcijos, var aplipināt citus arī noteikta laika. Tātad slimības sākuma, kad viņam ir iesnas, augsta temperatūra, savus klepus, šķaudīšanas, ja? Tad ar siekalam tas viss iet gaisā, un kas blakus atrodas, var inficēties. Un tad, kad arī, tas ir apmēram 4 dienas šis process ilgst, un tad atkal parādās tie izsitumi, kuri ir ļoti tādi raksturīgi masalam izsitumi, ja? Un tad arī 4 dienas, ja? Tas arī ir svarīgi. Bet es gribu teikt, ka mums ir tā aptvere ar vakcināciju bērniem ir 95%, bet tas ir it kā ir rādītais sasniegts, bet vajag vairāk.
Jā, labi, paldies, ka atnācāt šai rītā, paldies par informāciju un, jāsaka, būsim veseli. Sekosim sev līdzi. Paldies. Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Labrīt, skatītāji! Man prieks, ka jūs esat ar mani kopā tirgu. Mums šodien ir nepieciešama laba vistiņa, labā gaļa priekš mūsu vokēdieniem. Šodien mēs gatavosim ar Māru Astiču kopā dažādas vokēdienas. Tie nāk no Āzijas, Āzijas stila ēdieni. Tā kā mums vajadzēja atrast īstāko vistiņu un trusīt un zaķīt. Un šeit mēs atnācām līdz zvirbulīšiem. Labrīt! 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 Kā šodien noskaņojums? Nu, viss labi pagaidām. Pagaidām labi. Lieliski. Jums, skatos, ir ļoti labs klāsts ar dažādajām putnu gaļām. Kādas jums ir putnu gaļas? Jūs zināt, mums ir pīles, zosi, vistiņas, buljonu vistiņas, vot, kuras dējoliņas, vot, trusīši, tīteri. Viss mums ir. Un arī gailis jums pat ir? Nu, jā, gaili arī. Liels. Saimnieka. Saimniekam arī vajag būt. Taisnība. Kā ir ar to zostu cepšanu? Cik ilgi zostiņa jācep? Nu, zosti vajag cept tik, cik viņam svars. Nu, kā 4 kilo, tā gandrīz 3,5, ap 4 stundas. Nu, no sākama, ka labi iemarināts, tā viņu drusciņi atrāk, kādas pusstundas atrāk, lai viņa ilgāk pastāv. Jā. Marināģi ir tad labāk, atrāk būs. Un visas šīs, šī gaļiņa ir no Latvijas, te padās audzēt? Jā, nu mūsu no Jēkabpils puses Vīpes, pagas zvirbulīši. Zvirbulīši. Mums ir viens skatītājs jautāja, kur tad atrod zvirbulīši, te patās vien ir. Uz Daugavpils pusi, kā brauc, tā 160 km iznāk no Rīga Daugavpils. Jā. Labi, tad laikam aizbrauks kāds pie jums ciemos vēl. Nu, vasarā vajag braukt tagad dubļi, vēl sniegs pie mums, un šodien no rīta tāds sniegs gāja. Ka... Jā, te Rīgā mums laba saulīte. Jā, mums kā ir ar kādu labu recepti, ko jūs ieteiktu izdīt ar pīlī? Vislabāk, nē, vislabāk sālīši, ļoti ātri gatavēju, stundu nevajag daži ot, iemarināt un cepušu krāsni un viss. Kā jūs parasti marinējat sālīti, kāda jums tāda recepta? Vot es ņemu viss parastais pieparies, sāls, cukurs, kiploti. Vot tur vot meitenes tirgo ar tiem garšvielam, vot no jā. Viņiem var paņemt kaut ko. Kādu interesantu jā, garšvielu. Tur speciāli ir, jā, priekš pīlam, priekš vistam, priekš cūgaļai. Kam labā būtu izmantot šīs vistu kājiņas? Nu, kā kuri? Tieši citiņam priekš buljonā, priekš augstas gaļas, citi priekš sunīšam. Arī var. Kā kurš? Ko jūs ieteikt darīt ar trušu gaļu? Jums ir tāda skaista trušu gaļa. Gaļa. Tas ir delikatess, kā pateikt. Tīra gaļiņa, viņi ļoti tīri. Nu, ko viņi tur sieniņu, graudiņas kādas. Gaļiņa tīra, laba. Jā. Visu laiku mazam bērniņam ņem. Bērniem tā ir ieteicama gaļa? Jā, liesa gaļiņa tāda, piekš bērniņam vislabākā. Un varbūt kāds jautā, kāpēc ir atstātas kājiņas? Tas ir, lai zinātu, ka tas jā, ir... Jā, jā, reizi. Lai neiesmērē kādu mājdzīvnieku citu, bet tas ir trusīts, atstāj kājiņas. Jā, cilvēki jau pieraduši, ka vajag būt kājiņai, un viņi bez kājiņas negrib ņemt. Neuzticās, tā jau ir. Jums ir tītara šķiņķīši un tītara nu, cilvēki? Jā, viņš, mums tītari ir lieli. Vislielākais bija 28,5 kg gaļas. Jā, un viņu tad sadala gabalos, kauli atstāja mājās, sadala filēja un šķiņķīši. Nu, to tad pirgojam. Tītara gaļa, apmēram, cik ilgi vajadzētu cept tādu pilēju un kā labāk? Nē, viņa ātri. Viņa tā, gandrīz tas pats, kā brauļieri, kā cāli. Pilē ātri gatavojas. Viņa nav veci, viņa jauni. Viņa visi jauni? Jā, bet šķirna skaitās tītari broilernie. Nu. Broiler tītari? Jā, jā. Viņa ātri aug, gaļas daudz. Visu pārdot nevar, tāpēc, ka es saku, bija pa 28 kg, tā vajadzēja dalīt viņus. Jā, un kā vēl labāk izgašo tītariņu? Ko pielikt labāk klāt kādu garšvielu, lai izgašo nu, arī tas pats, vot es saku, visparastais pipari, cukurs, sāls un citrons. Sio. Nu, tad nesabojot garšu. Jā, jā, kad citu kaut ko gribat, labāko tādu var tad paņemt tur.
garšvielas, tāda speciāla. Lieliski. Tā kā gaļa šeit ir dažādas, ko var izmantot dažādām vajadzībām. Gan pildītas vistiņas, tītarus pildītas un arī svaigas filējiņas. Tāpat arī šeit ir delikatese trusis ar visām kājām, kas ir ļoti būtiski. Šodien mēs gatavosim ar Māru Astiču raidījumā Labsēdienas labiem draugiem Vok ēdienas. Jūs uzzināsiet visu par Vok ēdieniem, kas tie tādi ir, kāpēc viņi sauc par Vok. Tā kā noteikti skatieties raidījumu un tā kā tiekamies studijā skatītāji līdz nākamajam raidījumam. Atā! Это самое прикольное, что с вашим человеком.